Bolso, passa um, Fabiano, passa um. Vienā atšķirība ir. Es esmu filiāli. Nē, nu, vienā atšķirība, tieši tāds, kad es domāju, atšķirība, nonākot tur, nu, vēl ir 10% naudas mums. Jā. Un no viss tās plastika kartēs iekšā. Kāda vēl, kāda tur, teiksim, nu, kas šeit nebūtu skaidrs jautājums? Kā jūs zinu, ka 10% naudas. Un tāpēc, ka vēl man arī kamatā ir kaut kāds. Nu, bet tieši 10. Nu, neteiksim, ka 10, jā, bet nu nav vēl viss galīgi, jā, teiksim. Vēl viss nav plastika kartēs, vēl nav. Jautājums, vēl kā jautājums, jā, vēl nav, tas vēl nav piepildies. Bet pārējais viss iepriekšējais, jā. Cilvēki nesaprot, un šeit ir tas jautājums, jā, tad būtiski, ka tas naudas jautājums, ko cilvēki nesaprot, jā. Kā tas viss radās, vai ne? Un kā tas izveidojās, un kā tas process principā automātiski ir tādi darbojās jauni apstādināt, nu, grūti pateikt, jā, šobrīd mēs viņu tikai uzturam, jā, to Fabiānu pasauli, jā, un viņi pastāv tikai atkarīgi no mūsu ticības, un tas ir viss, jā, un jautājās, vai mēs varam kaut ko ieteikmēt un izmainīt, vai mūsu valdība var kaut ko ieteikmēt izmainīt, jā, nu, ir mēģinājumi bieži, nu, teiksim, tas nav slikti, ka tā notiekās, jā, tas ir zināma mērā, un tas cilvēks evolūcija, jā, lai parādītu, lai iziet dažādām jūtībām saulē, saprast, kas ir slikts, kas nav labs, un lai veidot varbūt tālāk, varbūt tas viss tās krīzes, jā, viņas nevajadzētu uztvert kā sliktumu, jā, bet kā tieši norādījumi, jā, kur mums ir, vai nu mēs redzam tos patiesos iemeslus un cēloņus, vai mēs cīnāmies ar sekām, jā. Tas ir tikai mūsu darbības, kas norāda uz mūsu trūkumiem. Vai nu mēs labojam kļūdus vai nē? Bet labot kļūdus mēs varam tikai tad, ja mēs saprotam, no kā kas ir cēlies. Un šeit tas naudas jautājums, ja viņš skolās nekur nemāc. Ja? Kādi būtība? Ja, ka nav principā ir mājas līdzeklis. Ja? Un mājas līdzeklis tas ir tas, kas nosaka visu pēču pakalpojumu vērtību. Jautājums, no kā sākotnēji, līdz kamēr vienam gadām Fabiāns, teiksim, nepaprasītos 5%, viņš arī bija kā mājas līdzeklis ar segumu, ja? Bet par ko izvērtās pēc tam un kādā veidā. Ja? Un tad ir jautājums, vai mums ir izredzes, vai mums ir jāies kaut kāds, bet vairs uzmanību, mēs neaicinām uz kaut kādu cīņu, ja? Mēs, teiksim, esam sapratuši, ja? Teiksim, nu, tas ir mēs, tie, kas ir kooperatīvu biedri patreizējā, ja? Un es, ja, kad tā cīņa, ja? To vajadzēja nākošu rādīt, paldēm. Ja? Tā cīņa, ja? Tā cīņa, ja, teiksim, nošķiet to filmu, ja, būtu jāsaprot, ka tā ir bezjēdzība. Ja? Vai nu mums jākļūst ir par Fabiāniem, un jākļūst ir pie viņa zeltkaļiem. Ja? Jo tikai viņi var to pārtraukt. Ja? Un ja mēs tur nevaram nokļūt, bet kā jau tur teica, partijas nāk un iet, un no labām domām visi cilvēki, teiksim, uz to pašu sēmu, jā. Visi iet to labām domāt, lai viņi kaut ko var izdarīt. Praktiski, jā, es kā teiktu, šobrīd ir tas tā kā tāds liels teātris, kurā mums, jā, vienkārši ar tautai, ir ierādīt statisti, pūļu lomu, jā, kur reiz 4 gados mūs paaicina. Jā, uz skatuls, jā. Un tad 4 gadus pildiet tos noteikumus, kas mums ir, jā, uzstāvēt ar skatuls, jā, neļauj jums piedalīties tajā dzīvē. Un tad to mēs lūdzamies un prasam un tā tālāk viss. Un tu šeit, kāpēc uzsver šo naudas lomu, šo filmiņu uzsver, jā? Jo, ja neizprotot to situāciju, kā ir, jā, un kā tas viss darbojas, tu nevar saprast ne to, ko tu gribētu labot, jā, ne arī kaut ko jaunu izveidot, jā. Un tas jau ir tas, kas ir vajadzīgs, tāpēc to nemāc, jā, jo uz cilvēku nezināšanu, jā, līdz ar to, kas tā kā visā teorija izdomāšana, jā, un labiem modumiem, jā, teiksim, plāns, tiek maldināt cilvēki, jā, un uz viņu ticību un uzticību, teiksim, tiek virzīts viskas. Un kur tā ticība mums ir novekus, jā, un ko es vēl, kas rēmas, jā, teiksim, sabiedrība, tas ir kā dzīves organisms, jā, kur varētu pielīdzināt, es vēlēju pieskāršos vēl tā pienāju, sistēma nav būtiskā viskas. Tas ir kā dzīves organisms, paņemsim cilvēkam asins. Kas ir asins? Jā, viņš nodošana viss, teiksim, organismu ar
ar elementiem, skābekli un tā tālāk. Ja? Organisms pats teiksim, saražo tik daudz asins, cik viņam ir nepieciešams. Viņš zina, ja? Nerunāsim par to, kas viņš tur ražo, bet tik daudz, cik viņam vajag. Finanšu sistēma šī nauda, ja? Tas ir sabiedrība arī, var pilīdzināt asinīm. Ja? Nedomājieties ar cilvēkam tāds šis asins, kāds sāk no ārpus koriģēt, vairāk un mazāk. Ja? Un tas ir tas pats. Ja? Jāsnes nav tik daudz, cik viņas ir vajadzīgs organismam, nepieciešams. Ja? Vairāk vai mazāk cilvēkam donors iedot nodot ar asins, ja? Ja zinās daudz, cik viņš var nodot, ja? Un organismus atjauno šo daudz. Ja tu cilvēkam par daudz, kaut kādā vietā ielies šis asins, ja? Nu, organismus noregulēs. Bet ja patstāvīgi tas no ārienas tiks darīts, tad un vēl tā pieskaroties. Nu, un ja šo cilvēku, teiksim, dzīvu cilvēku, veselu cilvēku, teiksim, asins saslēdz kopā, teiksim, uz gultas slimību nomocīt cilvēku, jau uz mistamās gultas asinīm, tad jautājums, kas notiks ar to dzīvo cilvēku, ja vienotās iespējamās saslēdz. Tas tāds jautājums, jā. Tā kā tas ir ļoti būtiski saprast to, jā, jo nesaprotot to, arī nesalīdzies tādā, ko mēs domājam ar kooperatīvu. Jā, tā kā nekādas cīņas, nekādas šos, ja mēs apzināmies, kā tas ir radīts, ja mēs apzināmies, ka mēs paši esam ļaušies to radīt, jā, un kādam ir laba tā sistēma, tad mēs redzēsim, tā ir slikta vai ļauna. Galvenais ir apzināties, kā tas darbojas, un tad arī, vai nu tu meklē, izvēle, vai nu tev ir kāda izvēles, teiksim, brīvība. Ja? Nesaprotot un neapzinoties to, nu, tā izaugsim nebūs. Bet, nu, var iepriecināt visā pasaulē, meklēt dažādas ceļas, jā, un sākt izprast jā, šo naudas būtību. Viņu nevar tā vienkārši, teiksim, norakt, jā, viņš tomēr viss tā skrīz, tā tālāk, jā, parāda cilvēku domā un skatās. Jo, teiksim, tā tu nokšo filmu jau parādīt, jo, teiksim, Fabiāņu pasauli naturālākā uzliecināt. Tas ir divu nedēļu atpakaļ. Nē, otrsitojā, divu nedēļu atpakaļ, nu, redziet, Fabiāņu pasauli. Tas ir globālais parādu pulkstenis, jā, internet saita, tad ekonomists.com, jā, kur redzēts kopējais pasaules parāds. Kam visu pasauli parādā, ko jautājums? Rotšildam. Nu, nesauksim nevienu vārdus, jā. Kādam armierim šī sistēma ir laba, jā. Teiksim, kas no tā gūst peļņu, jā. Viņš saglabā tā kā visi relatīvis. Tātad šī saitā ir iespējams arī, teiksim, izvopā katru valsti attiecīgi ārā, jā, un pat pa katru cilvēku valsti. Nu, cik viņam uzticēties, cik nē, tad es tam daudz maz, var cik tie skaiķi ir precīzi, cik nē, tas ir jau diskutējums jautājums, jā, bet kopumā, kad tā sistēma varētu būt, es mēs esmu kā reāls cilvēks, ja paskatos, kas notiek būs apkārt, jā, tad kaut kas tam līdzīgs ir. Ja paņem pēc šiem cipariem, ko ir, teiksim, ekonomis izanalizējis, un līdz, jā, ja es 2015. Gadā biju parādā, kas ir uz cilvēku, jā, ko ir izlūdz šeit ārā. Jā, kaut kam 5500 dolārs, tad jau, tas ir 2 atpakaļ, tas pa pusotru mēnesi, 14. Gadā man jau 5728. 228 dolāri, es neko neesmu aizņēmies. Bet neviens jau nekas. Bet kam tie esam parādā? Bet tas ir tā būtība neliela, jā. Mēs katrs atsevišķi neizjūtam. Ņemiet valsti kopumā, jā. Tas ir valsts. Un jūs sarūtēsiet, jā, kas notiekās. Nu, šeit ir kādi jautājumi, jā, vēl. Man ir jautājumi. Jā. Par šīs tiksliem pārcāteksim jāks ir. Kā zinām, vairā veids, ka ierobežo cilvēku zemeslodes pārcīpotību. Nu, tā kā dabiskā izlaste, jā? Tā, kurš tā lēms par to, vai es, tu, vai
kāds no mums ir liekas uz šīs dzīves? Nē, nu tā ir vienkārši, tā izveidosies tā sistēma, nu viņi kā... Mums jāsamierinās ar to, jā? Kad kāds tāt lēms, rītā mans te nedrīkst būt, jā? Kāds tāt nolēms? Nu jā, nu bet mēs tiešām, pār, teiksim, tā kā cilvēki savairotos ļoti, ļoti daudz, nu kur viņi tiešām uz mēnesi lidot, uz maršu lidot. Kāpēc kāds problēma? Nē, tas vienkārši tā. Tad, svētā atbildēt šo jautājumu tā, ka, zinām, mērā tas ir tā, tas šobrīd dominējušais materiāls kāds pasaules uzskats, ja, kas mums ir līdz tā kā zirgam apmēram tādas klapas, ja, ka mēs redzam tikai vienu. Tā vienkārši ir daudz materiāls to pasauli, ja, un to dabā, teiksim, dabas likums, un kas ir, jā, to mums nemāc, jā, mums ir materiāliskais likumi, un bez tiem mums liek dzīvo. Tāpēc mums ir grūti saprast, jā, teiksim, kur mēs būtu, ja mēs būtu vairāk un tā tālāk, jā. Un vai ir cits pasaules vai nav, nu tas viss ir diskutējums jautājums, jā, bet šobrīd tas nav pat šo jautājums, jautājums par to, teiksim, vai mēs vēlamies turpināt dzīvot pēc Fabiāna receptes, vai mēs Un tas nozīmē ticēt viņam, piedalīties viņa teātrī, ja? Vai mēs varam, teiksim, pilnveidot šo Fabiāna recepti, ja? Un tas nozīmē pilnveidošanu, darīt kaut ko jaunu. Ja mēs sabotam, ka mēs šeit nevaram ietekmēt uzlabot, tad mēs sabotam, ka mēs varam kaut ko arī izveidot paši, mēs esam brīvi cilvēki. Mums satversmē ierakstīts. Tādēļ. Tas ir nevis lūk no kāda, jā, bet pašiem kaut ko radīt. Nu, vat. Un te būtībā ir šī kooperatīva mūsu tā zemes būtība, jā, kad nonācām pie tā, kad pietiek mūsu lūk, jā, ir iespējas, un mums nav nepat vienu jācīnās, vienkārši pašiem kaut kas jādara. Un izvēl no tā, ka ir Tomēr, lai būvētu kaut kādas sabiedriskās attiecības, attiecības par cilvēkiem, lai izbūvētu kādu māju, tad fundamentā jābūt ir zināmām pamatvērtībā. Jā, un ja tas nav pareizi noformulēts, un pēc viņām nedzīvo un netiek ievērots, tad arī tā māja sašķodās. Jā. Un šīs pamatvērtības mūsu kooperatīvā ir balstības uz cilvēciskām vērtībām, cilvēciskām garīgām vērtībām. Tas ir pirmais. Un nākošais, protams, kā nodošanās šo sevisko darbību. Jā. Tātad par vērtībām, jā, un kā tiksim, tas fundaments, uz ko mēs balstāmies, tiksim, negadījumā teorētiskais un filozofiskais, jā, un par to mums pasāstīs Jūlija. Un, kad viņi beigsies jau tieši par praktiskiem jautājumiem, tieši kooperatīvu darbību, ko mēs esam izveidojuši, kā realizēt to, dzīve, jā, pašiem, neprasot kādā atjaunā, ka mēs esam divi cilvēki. Paldies? Varbūt var pateikt kādu vārdu, iestarpināt? Jā, lūdzu. Es tikai domāju par to, ka to definīciju par apmaiņas līdzekli vajag tikai papildināt ar dažiem vairāk vārdiem, lai viss izlabotos. Apmaiņas līdzeklis, kuru mēs paši pārvaldam. Jā, mainis līdzeklis, kurš viņš jau tālāk, kad es prezentēšu, viņš jau ir pēc sistēmas, kur šis mainis līdzeklis pārvalda. Kurš nevis decentralizēt kāds izlaiž, jā, teiksim, un regulēt, cik daudz vajag, jā, grūt pateikt pēc saviem jau principiem, jā, bet kurš, jā, protams, minēja organismu, jā, un šis asins, jā, jo šī gadījumā kooperatīvs arī tādi veidos un šī sistēma, jā, kad, Šis organismus pats rada tik daudz šos mājas līdzeklis, cik viņam ir nepieciešams. Un šis mājas līdzeklis ir, viņš nerodās ne no kā, viņš rodās vai nu no radītām materiālām vērtībām, vai nu no cilvēks niektiem pakalpojumiem, tad rapakšā vai nu darbs, vai nu no materiālās vērtības. No tūkšu gaisa nekas nerodās, jā. No to pārvaldīšām, līdz ar to mēs nosacīt pārvaldam viņu, jā, tad mēs paši radām, jā. Un ja mēs neko nedarīsim, ja, tad arī tas mājas līdzeklis viņš vienkārši, nu, nebūs. Ja. Vai, viņš, vai nu viņš tieks, nu, esošā tiks izvietots, ja, un tādā veidā tiek viņš pārbaldīts, ja tā teikt. Tikai jāatgūst, ja mēs paši viņi radam. Tikai jāatgūst tā viena definīcija, tie ir tikai buram vārdi.
Viņi vienkārši ir jāpaņem un jāuzstāda tas nostādījums. Nedrīkst pieļaut, ka nav tas turpinājums tajā definīcijā. Ja? Nav kā mājas līdzekļus, kas uzsaka preču pakalpojumu vērtību. Kuru mēs paši pārvaldam. Jā, varam arī tā noformulēt. Tad uzreiz viss atrisinās. Jā, jāpadomā. Tikai viens teikums. Jā. Nu, mēs tieši gribējam noformulēt, kas ir nav pēc būtības, jā, un kāda viņa bija pēc būtības sākotnē arī, kāpēc viņa radās. Jā. Bet viņa arī bija tā barterija jau paša pārvalda. Jā, sākumā. Pirms tam vispārībā bija dažādi gliemežvāki un arī prečnaudas, jā, vienkārši, nu, tas ir vēl atsevišķa tēma, par ko varētu runāt, jā, kāpēc neiedzinājums, jā. Jā, bet, nu, Ja jau uzstādāt jautājums, tad ir skaidrs, ka ir sapratās, tas jau nu, liekas par to. Jo, ja ne, jo ir divi varianti, ja neuzstādi jautājums, var nu visu skaidrs, var nekas nav skaidrs, jā, un tad ir tā paliek. Tā kā, jā, šī gadījumā mēs varam arī viņu noformulēt, jā, un, jo arī tiksim, tas organismus viņš pats sev regulē, jā, un arī komportismus. Ja mēs arī cenšam izstāstīt, lai cilvēki pieņem apzināts lēmumus, jā, jo Tāpēdās mums kopotījumā nevajag, teiksim, nezinošs, nesaprotošs cilvēks, kas ienāk tikai, varbūt, savu labumu meklēšanā vai kā neiespildot, kā tas darbojas, jā. Vienam, lai ienāk cilvēku ar iniciatīvām, kā jūs, piemēram, jā, un pateikt to, tu vajag pielabot, ok, kopīgi, visi mums patīs, paši ir darīsim. Un arī kopotījums jūs nepiedāvāja gatavu, jā, teiksim, kur viss jau ir iekšā. Es piedāvāju jums instrumentu, jā, ideju, jā, un iespēju. Ja? Un no mums viss ir atkarīgs, viss tas. Tikai no mums, no katra persona atsevišķi. Un vai mēs to darīsim vai nedarīsim, tas ir atkarīgs no mūsu zināšanām. Ja? Un tāpēc tā naudas lieta, lai saprast, vai mums tas ir vajadzīgs vai nav vajadzīgs. Ja? Es uzskatu par ļoti būtiski, ja? Un es to filmiņu rādīšu. Viņi manā skatījumā ļoti koncentrēti parādi, ja? Teiksim, vismaz liek aizdomāties, ja nevairāk cilvēki. Mums tā filmiņa arī mājaslapā ir iekšā, viņa arī YouTube. Raimonds ieliek, jā, viņi bija viena bija pazudusi, jā. Nu, mums ir vēl viena filmiņa, bet to tālāk. Īsti, trīs filmiņas. Fabiāns? Nē, nē, nē. Fabiāns ir arī, jā. Nu, šeit pat mums ir Latvijas, ja kāds bija pasniesīs, un YouTube var atrast. Jā, var arī iet. Teiksim, arī mūsu mājaslapā, kas kļūst par korporatīvu bendrību, pereģistrējās, jā, mums ir ielikt šī filmiņa iekšā, jā. Jo tas ir, kā jāteic, tas ir tas, ko mums skolā nemāc, jā. Un, jā. Es nemanāšu par to, ka es paņēmu ekonomikas, tās grāmatas, ko mācu, un ko es apstījos, ko tu runā par naudu, jo pirmajos teikumos, nu, šoks. Bet, nu, tā ir tēma plašāk, jā. Tās ir Fabiāna grāmatas. Labi, aicināsim Jūliju, mēs parunāsim tā par pamatvērtībām, uz ko balstamies, jā, uz kādu filozofiju, jā, uz kādu garu zinātni. Pamats, jā. Un tad pārēsim pie saimniecības darbības, jo, bet ir praktiskiem jautājumiem. Uzvildi. Tā, mēs liekam pirmo. Nu, vēl nē. Vēl nē? Tad tu saki. Tā. Ko ciņš? Nu, es atkārtušu vienkārši vienā tēlā, ko